Latvijas kara mūzejs saņēmis ļoti vērtīgu dāvinājumu – zemūdenes ronis komandiera Hugo Lēkstiņa personīgās lietas, kopumā 140 vēstures liecību. Tās muzejam nodevis leģendārā jūras kara flotes virsnieka dēls Kārlis Lēkstiņš. Un plašāk stāst Judīte Čunka. Zemūdeņu divizionā, nu, redziet, kā viņš šoreiz izskatījies. Jā. Hugo Lēkstiņš un viņa ronis. Latvijas pirmās zemūdenes komandieris. Viņa dēls Kārlis Lēkstiņš rāda dokumentus un fotogrāfijas no tēva arhīva. Liecības par leģendārā Latvijas kara flotes komandu kapteiņa gaitām. Tas ir tad, kad tikko ronis tika uzbūvēts 26. Gadā atceļā no Francijas uz Latviju, braucot cauri Ķīles kanālu Vācijā. Roņa komanda 34. Gada 23. Septembrī. Pirms Krievi viņa atvaļināja no flotes. Tātad šeit viņš ir komandu kapteiņa pakāpējo, tas uzšos liecina. Hugo Lēkstiņš uz roņa dienēja kopš brīža, kad zemūdeni tika uzbūvēta 1926. Gadā līdz pat 40. Gadam. No telegrāfista izdienoties līdz zemūdenes komandierim. Virsnieka karjeru pārtrauca Latvijas okupācija. PSRS okupācijas spēki pārņēma zemūdenes un visus kara flotes kuģus. Nākot Vācu armijā iekšā, Liepājā, kur ronis bija, nu, Krievi viņu sasprindināja un nogremdēja, lai netiktu vāciešiem. Versija gan tāda arī, ka viņi nemācīja apieties ar viņa sarežģīto aparatūru, ar vispār franču valodā. Muzeja krājumā nonāk arī roņa komandiera apbalvojumi, kas saņemt no Latvijas, Zviedrijas, arī Francijas goda leģiona ordenis. Tik apjomīga kolekcija, kura atspoguļo Latvijas armijas virsnieka dienesta gaitas un, jāteic, arī dzīves gājumu, muzeja krājumā nonāk samērā reti. Kara muzejs ir manā un noteikti arī mana tēva izpratnē būtu tas, kur ir īstā vieta, kur šī mantam nonāk. Tēvs, ja tu zināt, viņš noteikti būtu apmierināts teikt, jā, tā jādara. Hugo Lēkstiņš nodzīvoja garu mūžu. Aiz sauli aizgāja 101 gada vecumā 2004. Gadā. Viņš pieredzēja nevien Latvijas kara flotes dibināšanu 1919. Gadā un tās bojā eju 1940. Gada vasarā, bet arī Latvijas jūras spēku atjaunošanu 1991. Gadā. Virsnieka dēls ir pārliecināts, ka Latvijai arī tagad noderētu zemūdenes. Kaut arī mūsu jūras spēku komandieri un visi šitie pārējie saka, ka nevajag, bet es tomēr domāju, ka vajag. Nu, protams, tas ir tēva iespēja, es tev neesmu speciālists par šīm lietām, bet tēvs domāju, ka vajag, es apdomāju, ka vajag. Judīte Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.